Re! Viss ēters ir te! Pēc traģēdijas, kurā noslikstot gaujā dzīvību zaudēja 5-gadīgā Evita, drošības dienas teicina vecākus pieskatīt savus bērnus un arī apkārtējos pret svešiem bērniem nebūt vienaldzīgiem. Gaujas pludmala, kurā notika traģēdija, ir oficiāla peldvieta, kurā strādā kārtībnieki glābēji. Domājot, kā vēl uzlabot mazo peldētāju drošību, pašvaldība izlēmusi iegādāties koplietošanas peldēšanas vestis, kas bērnus noturēs virs ūdens. Vairāk stāst Vītāna Strate. Gaujas pludmalē jau atgriezušies atpūtnieki, bērnus gan starp viņiem vismaz pagaidām nemana. Pagājis neilgs laiks, kopš atrada gaujā noslīgušo 5-gadīgo meitenīti. Lai uzlabotu peldvietas drošību, pašvaldība plāno iegādāties speciālas vestes bērniem. Šobrīd aptaujājam speciālistus, ekspertus, lai saprastu, kāds varētu būt visatbilstošākais, visdrošākais risinājums, lai bērni varētu uz ūdens justies drošāk. Kādreiz tas ir tikai mirklis, viena novēršanās, un bērns jau var nonākt bīstamā situācijā. Un te jau nav runa tikai par gauju, te ir runa par peldvietu jebkuru. Pašvaldība pat apsver grozīt noteikumus, lai vestes bērniem šajā pludmalē būtu nevis ieteikums, bet obligāta prasība. Peldvietā sezonas laikā atrodas arī kārtībnieki glābēji, kas parūpēsies, lai katram bērnam būtu uzvilkta veste. Bet vecāku uzmanīga sekošana līdzi saviem bērniem pie ūdens tāpat ir svarīgākā, norāda biedrībā peldēt droši. Nereti, kā tas arī notiek, tad, ka bērnam šī veste ir uzvilkta, liekas, ka viņš šķietam ir pasargāts. Gauja upe ir ļoti strauja, un bērns, kurš ir ar vieglā svarā, un vēl bez peldspējas, bet ar vesti ir ļoti labs pludiņš. Un, piemēram, gaujā straume bērnus viegli var aiznest. Diemžēl Latvijā statistika par noslīkušajiem ir ļoti dramatiska, un speciālisti aicina arī pieaugušos izvēlēties tikai zināmas un oficiālas peldvietas. Vita Unstretēns Kupčs, Latvijas televīzija.